Katra ceturkšņa beigās tiem, kas kvalificējas atbalstam, naudu izmaksās valsts ieņēmumu dienests. Atbalsta summas visdažādākās. Viss atkarīgs no tā, cik liels kredīts un kādi tam ir noteikti procenti. Praktiski tas izskatīsies šādi. Kredīts ar 50 tūkstoši eiro atlikumu. Par piemēru ņemsim, ka šim kredītam bankas noteiktie procenti un Euribor kopā veido 5,7%. Pieņemot, ka šādam kredītam katru mēnesi kopējais maksājums ir ap 350 eiro, bet procentos jāmaksā ap 240. Šādā gadījumā ceturksnī kopā cilvēkam atbalstā tiks izmaksāti 212 eiro. Savukārt lielākiem kredītiem, tādiem ar atlikumu ap 250 tūkstošiem eiro, ceturksnī atbalstā varētu tikt izmaksāti līdz pat 1200 eiro. Lai atbalstu iegūtu, nekam jāpiesakās nebūs. Kredītņēmējiem jādara tikai viena lieta – jāmaksā procenti par savu kredītu, un pārējais viss notiks pats no sevis. Atbalstu kredītu ņēmēji saņems reizi ceturksnī un par visu nākamo gadu. Tātad naudu savā kontā banku klienti saņems 4 reizes – šogad aprīlī, jūlijā, oktobrī un nākamā gada janvārī. Gan bankas, gan valsts ieņēmumu dienests, kas šo atbalstu administrēs, piekodina kredītņēmējus būt ļoti uzmanīgiem, jo jau tagad skaidrs, ka situāciju visdrīzāk mēģinās izmantot arī krāpnieki. Mēs nesūtīsim ne vēstules, ne ziņu, mēs arī nenorādīsim kompensācijas apmēru. Komunikācija šajā procesā valsts ieņēmumu dienestam ar iedzīvotājiem nebūs. Tas nozīmē, ka jebkādi zvani vai aizdomīgas izziņas būs krāpniecības mēģinājumi. Tikmēr bankas ar saviem klientiem komunicēs ar interneta banku starpniecību. Jāatgādina, ka atbalsts pienāksies tiem, kuru kredītu atlikums ir zem 250 tūkstošiem eiro, ar mainīgu likmi un, ja kredīts ņemts līdz pagājušajā gada 31. oktobrim. Krišs Kairs, Olas Perševics, Latvijas televīzija.